darbs piedāvāja pārbaudīt kājas, un es domāju, nu, apmēram, ja pa velti, kāpēc neaiziet? Tieši tikai tāpēc, kāpēc neaiziet? Man vispār nekas līdz tam brīdim netraucēja. Un es aizgāju, pateicu, ka jā, ir problēmas, ka jātais jau operācija uzreiz. Es tā, un, protams, pateicu tās summas. Un, protams, tas arī viss apstājās, viss tas pasākums dēļ summām. Un tā es kaut kāds pāris gadus vispār neko nelikos nezinis. Un tad man sāk parādīties tāda maza mezgliņa, uznāca uz āru. Vakar jau es nācu ļoti uztrauksies. Es biju ļoti uztrauksies. Man likās, ka viss saliksies, ka es kaut kas vēl notiks tāds, ka man tiešām neoperēs. Principā es nācu ar domu, es gribu, lai ātrāk sākās un ātrāk beidzās. Nu, jo es nezināju, ka, ko tas vispār nozīmē. Man nekad nav bijis dzīvē operācijas, nekad man nav špricēt kaut kādu narkozes, neko es neesmu tādu izbaudījis. Un es nezināju, kas man sagaida. Labdien! Lūdzu, sēdieties. Nu, kā jums gāja pa nakti? Ļoti labi. Kā nogulu? Nē. Kā nogulos, tā arī tādā pašā pozā pamodos. Ļoti labi, neko nejūtu. Zeķis traucēja gulēt? Nē, nejūtu. Vispār neko. Neko nejūtu. Jā. Nu, labi. Viss bija kārtībā. Nu, tagad iesim uz blakus telpas pārsiešanu. Paskatīsimies, kā tur izskatās. Var jūs to, kad laiž tā zāles iekšā? Jā, un tas ir tas, kas ir tā kā slapjums pa visu kāju tāds aiziet. Tas un augstums, to es varu jūst. Un tās dūrienas, nu tos šprices dūrienas, to var jūst. Jūtu, kad nu, varbūt tur rauj ārā, bet tas ir tikai tāds, ka tā, ka pieskarās, ka kaut ko dara savādāk, nevis tikai ar to lāzeru braukā. Labā kāja tika operēta ar lāzeru metodi un kreisā kāja tika operēta ar jaunās paudzes radiofrekvences metodi. Faktiski pēcoperācijas periods abām metodēm ir pilnīgi vienāds, jo netika veikta nekāda grieziena. Vienīgi varētu varbūt būt nelielas atšķirības sajūtās operācijas zonā. Konkrēti tas būtu tā zona no ceļgala līdz cirksnim. Tāreiz ir velkoša sajūta un pacienti saka, ir tāda varbūt sajūta, ka striķis it kā ielikts kājā. Nu, tā būs arī tā atšķirība starp šīm metodēm. Varbūt, ka būs vienādas sajūtas, varbūt mums atšķirīgas. Tas arī mums būs interesanti. Varēsiet pastāstīt. Tikko mēs veicām pārsiešanu, tika nomainīti visi mitrie pārsēji. Un tagad ar šiem pārsējiem jāstaiga būs 5 dienas. Var iet dušā, mazgāties, berst nedrīkst, vannā nevar iet. Un katru dienu jāvalk aiz zeķis. Zeķis ir jānēsā no 1 līdz 4 nedēļām atkarībā no, nu, no, teiksim, no operācijas smaguma pakāpes. Es domāju, ka jums zeķis būtu jānēsā, apmēram, būtu jānēsā 1 līdz 2 nedēļas. Nākamā vizītē mēs noņemsim visus šos pārsējus, kas ir salikti. Un starp vēl būs jāaiziet arī uz fizioterapijas procedūrām, lai, teiksim, ātrāk noņemtu tūsku un, ja varbūt kāds neliels zilums, lai viņš ātrāk pazustu. Ir kādi jautājumi? Par to fizioterapiju. Fizioterapija tā saucās darsonalizācija un tā ir blakus mājā, pirmā stāvā. Procedūra ilgst apmēram 5 līdz 10 minūtes. Ir laimīgais brīdis pienācis, ka vairs nav jāveic šprices vēderā, kas parasti pacientiem sagādīja lielas problēmas, lai neveidotu sliktie trombi. Tagad mums ir jauni medikamenti, kas pilnībā aizstāja. Mēs vienkārši katru dienu jāpēd vienu tableti, un tas varētu būt pilnīgi droši, ka nekāda tromba neveidosies. Šeit ir operācijas kvalitātes certifikāts. Šis ir apliecinājums tam, ka jums operācija veikta ar atbilstoši, teiksim, augstākiem kvalitātes standartiem, un gadījumā, ja jums tomēr dzīvē kādreiz rodas kādas problēmas, teiksim, šajā operācijas zonā, tad jums viss gan konsultācijas, gan, ja gadījumā nepieciešama kāda ārstēšana, tad viss ir bez maksas. Faktiski vienu mēnesi pēc operācijas nevajadzētu veikt nekādas īpašas procedūras, kas saistītas lielu karsēšanos, tad iet vannā, pirtī. Fiziska aktivitāte ir nepieciešama, jūs veicat ikdienas darbus, varat braukt ar velosipēdu. Treniņus var atsākt pēc 2 nedēļām. Nu, ja gadījumā iet sporta zāle un tāda pilna maksimāla slodze pēc 1 mēneša. Arī saļošanos var iet, tiksim, gadījumā jāsaļojas, tad tā ir atļauta, nu, tad, kad pazuduši visi zilumi, nu, tas ir varbūt no 2 līdz 4 nedēļām. Bet tiešām augstpēšu kurpes arī var nesāt tā? Nu, ko mēs saucam par augstu papēdi? Nu? 12 centimetrus varbūt nevajadzētu. Tā labāk augstus, nē, nu, vidējus, ja? Nu. Labāk vispār bez, ja? Nu, nē, kāpēc?
Vispār bez arī nemaz nav tik veselīgi. Mazs papēdīts ir vajadzīgs.